Iejūtības un izpratnes trūkums liekot uzreiz nevis pa daļām nomaksāt prāvas nodokļu parādu summas. Sociālās saziņas vietnēs netrūkst sūdzību par valsts ieņēmumu dienesta attieksmi. Bija situācija, kur uzņēmumam ir uzrēķināts aptuveni 1 000 000 eiro un ir nepieciešams šo summu samaksāt, lai vispār būtu iespēja strīdēties ar valsti. Tuvojoties Ziemassvētkiem pieaudzis arī sūtījumu skaits, tomēr dažus paciņu sūtītājus un saņēmējus pakomātos šomēnes gaidīs nepatīkams pārsteigums. Man likās, ka viss notiek tā kā parasti, ka viss ir kārtībā, un es nesaprotu, kāpēc man pēc nedēļas zvana un prasa, kur tie brunču. 10 gadus transformējies ceļojošā izstādē, tagad savu pastāvīgo mājvietu atradis Liepājā. Tas ir nu pat atklātais Latvijas leļu mākslas un dizaina muzejs. Tas ir gana unikāls gan projekts, un man prieks, ka tas ir tādā muzeja veidolā, ka tas ir kaut kas patstāvīgāks nekā tikai gaistoša varbūt viena ekspozīcija. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV, pareizs laiks 7 ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Un ziņas sāksim ar ekonomiku. Latvijas Banka paaugstinājusi gada vidējās inflācijas prognozes 2022. Gadam no 16,9% līdz 17,3%. Vienlaikus nākamajam gadam inflācijas prognoze ir palielināta no septembrī lēstajiem 9,2% līdz 10,9%. Inflācija saglabājas augsta, tā atzīmē Centrālajā bankā, skaidrojot, ka Latvijas bankas prognozēs ir palielināti pieņēmumi par globālo pārtikas cenu pieaugumu un iekšzemes algu kāpumu. Kādos gadījumos valsts ieņēmumu dienests ir pretim nākošs un uzņēmumam ļauj nomaksāt nodokļu parādu ilgākā laikā, summu sadalot maksājumiem gada vai 5 gadu garumā? Kāpēc citiem liek visu parādu samaksāt uzreiz, kas nereti pieliek punktu konkrētās firmas darbībai? Tematu pētīja Zana Eniņa. Iejūtības un izpratnes trūkums liekot uzreiz un nevis pakāpeniski pa daļām nomaksāt prāvas nodokļu parādu summas, sociālās saziņas vietnēs netrūks tamlīdzīgu sūdzību par valsts ieņēmumu dienesta attieksmi. Paši uzņēmēji gan par to kameras priekšā nevēlas runāt, bet pieredzē piekrīt dalīties nodokļu lietās specializējies jurists. Bija situācija, kur uzņēmumam ir uzrēķināts aptuveni 1 000 000 eiro un ir nepieciešams šo summu samaksāt, lai vispār būtu iespēja strīdēties ar valsti. Un šajā gadījumā, protams, ka uzņēmums gāja pie ieņēmu dienestu vienoties par šo te 5 gadu samaksas termiņu. Un ieņēmu dienests vērtēja šo te uzņēmumu situāciju un termiņu nepiešķīra, jo redzēja, ka uzņēmumam ir krities apgrozījums un samazinājies darbinieku skaits. Pēc advokāta teiktā, vidi nesot ņēmis vērā, ka ikmēnešu maksājumu ap 16 000 eiro uzņēmums tomēr spēta nomaksāt, jo pat pēc pieticīgākajām aplēsēm peļņa mēnesī būtu pat divreiz lielāka par šo summu. Pēc būtības tas, kas notika, kad ieņem dienas nāk ar inkaso nobloķē kontus, uzņēmumam nav iespējas vairāk arī pat normāli strādāt un pelnīt, no uzņēmuma novēršās bankas, no uzņēmuma novēršās klienti, jo prasa strādāt tikai ar priekšapmaksu. Un šādā situācijā, protams, ir ļoti grūti kādam izdzīvot līdz šīta strīda risināšanai. Citam mazākam uzņēmumam nācies aizņemties, lai samaksātu 5 000 eiro parādu, ko vidi nav ļāvis nomaksāt pakāpeniski, vēl kādam 10 000, kas izrādījusies firmas eksistencei liktenīga summa, liecina ieraksti sauc tīklos. Advokāts gan atzīmē, ka šie gadījumi neļauj izdarīt secinājumus par situāciju kopumā, un to pauž arī Latvijas mazo un vidējo uzņēmumu asociācijā. Tieši otrādi mums ir kopumā pozitīvs iespējas piederiem par vidu. Viņi ir atvērti sadarbībai un tieši viņiem patīk, ja jautā, komunicē, tad viņi ātri atbild, palīdz un tā. Tā kā, nu, es
Pieņemu, ka, protams, varbūt tas ir atkarīgs no kaut kāda konkrēta darbinieka, ka kāds uzņēmējs, nu, vienkārši tur bieži kaut kādas komunikācijas problēmas. Valsts ieņēmuma dienestā RTV ziņām saka, nodokļu parādu atmaksāt uzreiz, nevis pakāpeniski, lielākoties pieprasot pēc tam, kad konkrētā firma pārbaudīta un novērtēta atbilstīgi normatīvajiem aktiem un kārtībai, un secināts, ka tā ir vienīgā izeja, lai saņemtu naudu, kas pienāks valstī. Kamēr tā kredīta vēstura tieši tāpat kā visur citur bankā vai savstarpējās uzņēmēju attiecībās, darījuma attiecībās, kamēr kredīta vēstura ir saprotama, kamēr partneri sarunājās savā starpā, kamēr ir šī vienošanās par nodokļu parādu samaksu un viņa tiek pildīta, tā ir viena situācija un pavisam cita situācija ir, ja uzņēmums uz mūsu aicinājumiem nereaģē, nepiedāvā nekādas vienošanās, nu tādā gadījumā, ātrāk vai vēlāk, protams, tiks nonākts arī līdz piespiedu spiedziņas darbībām. Samaksāt visu nodokļu parādu vienā reizē pieprasot, ja neesot pārliecības, ka uzņēmums to spēs izdarīt ilgstošākā laika periodā, jo apšaubāms vai tas gūs ienākumus. Vīda arī informē, ka šogad samaksas termiņa pagarinājums kopumā ir piešķirts 8253 gadījumos par summu, kas kopumā pārsniedz 122 miljonus eiro. Tomēr advokāti Jāņa Taukača paustais liek domāt, ka nodokļu parādu strīdu risināšanā Latvijā tomēr situācija nav ideāla. Mēs neizmantojam visas iespējas, ko izmanto citās valstīs, piemēram, lai būtu daudz mazāk nodokļu strīdu lietu kopumā, kad mēs, piemēram, ja salīdzinām ar mūsu dienvidu kaimiņiem lietuviešiem, mēs tikko ar kolēģiem runājām, ka Lietuvā šo te nodokļu strīdu ir vairāk kā 10 reizes mazāk nekā Latvijā. Kā neizmantotās iespējas advokāts nosauc nodokļu strīdu komisijas, kas darbotos kā filtrs, daudzas lietas atrisinot pirms tiesas, un otra iespēja, kas pastāv likumos, bet ko vidu uzņēmumiem nepiedāvājot, esot izlīgums. Zane Eniņa, RTV. Janvārī tiesa sāks skatīt kriminālu lietu par bezdarbību Latvijas-Krievijas robežas joslas ierīkošanas iepirkumā. Apsūdzība ir celta četrām valsts amatpersonām par to, ka tās nepildīja uzliktos pienākumus, kā rezultātā radīja valstī mantisko zaudējumu vairāk nekā 29 tūkstoši eiro apmērā. Noslēdzot līgumu par apauguma novākšanu, lai attīrītu robežas joslu, netika atrunāta rīcība ar apaugumā ietilpstošo koksni, kas pieder valstī. Tā rezultātā veicot apauguma novākšanu 12 metru platumā no robežas joslas, būvdarbu līguma izpildītājiem tika dot iespēju izstrādāt arī apaugumā ietilpstošo valsts mantu, proti koksni, un to izlietot pēc saviem ieskatiem, tā nodarot zaudējumus valstī. Tuvojoties Ziemassvētkiem ir pieaudzis sūtījumu skaits. Tomēr dažus paciņu sūtītājus un saņēmējus Omnivas pakumātos šomēnes gaidīs nepatīkams pārsteigums, jo it kā izsūtītā paciņa no pakumāta pazudusi vēl nemaz neuzsākot ceļu pie adresāta. Tuvojoties Ziemassvētkiem, iedzīvotāji aizvien biežāk iegriežas tirdziņos, veikalos un interneta vietnēs, lai iegādātos dāvanas. Šajā laikā pieaug arī sūtījumu skaits. Uzņēmumā Latvijas pasts skaidro, ka neraugoties uz krīzi, kopējā tendence esot nemainīga. Kad šo energocenu pieaugumu dēļ un kopējās inflācijas dēļ, tad ir arī atsevišķas sūtījumu kategorijas, kas samazinās. Bet tāpatās neskatoties uz visiem izaicinājumiem Ziemassvētki ir tas laiks, kad tā sūtījuma tendence ir pieaugoša, un to mēs redzam arī šogad. Uz to, ka sūtījuma apjoms pieaug, neraugoties to, ka pakumāta tīkls šogad palielināts par 60% līdz 70%, norāda arī Omniva pārstāvis. Lai sūtījumu laicīgi sasniegtu adresātus, iedzīvotāji tiek aicināti paciņu saņemšanai izvēlēties nevienmēr tuvākos, bet gan mazāk noslogotos pakumātus. Mājaslapā redzēt virtuālo karti, kurā ir atzīmēti noslogotākie pakumāti pelēkā krāsā, un ja jūs gribat, lai jūsu paciņi tiešām atnāk pēc dienas vai pēc divām, izmantojiet tos, kuri nav pelēkā krāsā. Šomēnes gan bijuši arī gadījumi, kad sūtītāji piedzīvojuši pamatīgu stresu, jo pakumātā ieliktā paciņa, kurjeru nemaz nesot sagaidījusi. Tā gadījies arī tautstērpu un trikotāžu darbnīcas saimniecē no Bausks. Man likās, ka viss notiek tā kā parasti, ka viss ir kārtībā, un es nesaprotu, kāpēc man pēc nedēļas zvana un prasa, kur tie brunči, un es saku, kā, es taču sen esmu jau aizsūties un brīnos, ne no brīnīdamās.
Un tad es zvanīju uz Omnivu, Omniva man tur taisīja kaut kādu izmeklēšanu un atsūtīja bildi, ka to paciņu ir paņēmusi viena sieviete. Un ir arī secinājums, ka es neesmu bijusi aizvērusi pietiekami stingri skapīšu durvis. Izmantojot sociālās vietnes Facebook spēku, brunči ir atradušies. Bet līdzīgs palīgā sauciens šonedēļ publicēts no ādažiem. Omniva pārstāvis teica, ka visticamāk pie tā, ka pakumāta durvis, kas it kā bijušas aizvērtas, tomēr nesot bijuši ciet, esot vainojami laika apstākļi. Ļoti iespējams cilvēki ir pieraduši tās skapīšu durtiņas vienkārši palaist, domājot, ka viņas aiztaisīsies. Tā arī tam vajadzētu notiek, tomēr jāņem vērā, ka laikapstākļi pēdējās 2-3 nedēļas Latvijā ir bijuši pietiekami izaicinoši un specifiski. Un ir īpaši situācijās, kad ir kaut kāds lietus, sniegs, slapšs, kurš sasalst, tās skapīšu durvis kādā brīdī var neaizvērties. Uzņēmums aicina pret tehniskām ķibelēm godprātīgi izturēties arī cilvēkus, un ja gadījies atvērtā pakomātā ieraudzīt paciņu, par to ziņot uzņēmuma klientu atbalsta centram, bet nosūtot paciņas fiziski pārliecināties, vai pakomāta durvis tiešām ir cieta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Kurzemē turpina snigt un sniegs nekūst pat pie jūras teritorijās. Lai mēģinātu palīdzēt iedzīvotājiem, kuru auto iestrēguši māju iekšpagalmos un neizbraucamās autostāvvietās, Ventspilī ir rasts netradicionāls risinājums. Ja otro dienu komunālā pārvalde izvieto sniega lāpstas daudzdzīvokļu māju rajonos, kuriem nevar piekļūt tīrīšanas tehnika. Ventspils iekšpagalma kļuvuši neizbraucami. Ja centrālās ielas var izšķūrēt, tad pagalmos, kur automašīnas novietotas krustu šķērsu, tehnikai ir neiespējami iebraukt. Pat ja iebrauc, kāds auto noteikti tiks ierakts vēl dziļāk sniegu šķūrējot. Ventspils komunālā pārvalde izdomājas lūk kādu risinājumu. Dažos mikrorajonos iekšpagalmos novietotas šādas lūk lāpstas, tās var brīvi izmantot, izrilkot savu auto un tad iedot kaimiņam. Iekšpagalmos sniega tīrīšanas tehnika nereti nevar iekļūt tāpēc, ka pagalmos ir arī tādi auto, kas ieziemot līdz pavasarim, vai arī slīdenos laikapstākļos netiek kustināti. Pēc publiska aicinājuma iekšpagalmas attīrīt pašu spēkiem, Ventspilnieki šo problēmas risinājumu uztvēruši atsaucīgi. Kur lāpstas būtu vairāk nepieciešams, to ieteikuši paši pilsētnieki zvanot komunālajiem dienestiem. Pie mājām izvietotās lāpstas ir iezīmētas oranžā krāsā un tās var lietot tik viens, kam ir tāda vajadzība. Tas sniegs tik daudz, ka mēs pašliek tiekam galā tikai ar ielām un teiksim, tā iešķvartāla brauktuvēm, bet, kā zināt, mājas ir privatizētas un stāvlaukumi pie mājām ir privatizētie. Un tātad mēs privatizētām mājām jau nevaram pašvaldību apņemties tīrīt stāvlaukumus. Ventspilī, tāpat kā citās Latvijas pilsētās ielas tīri, ņemot vērā kategoriju principu. Ventspils pilsētas saistošie noteikumi paredz, ka centrālās ielas jānotīra 2 stundu laikā pēc sniegšanas, bet mazāk svarīgās 24 stundu laikā. Par saviem iekšpagalmiem jārūpējas arī privatizēto māju apsaimniekotājiem. Pirmdien, otrdien tur ļoti daudz mašīnas palika. Vienkārši izbrauc un nekur tālāk netiek. Gandrīz jebkura, kas šai sētā iebrauc, viņas palika. Tad no cilvēkiem tokam palīdzēja kādu tik tārā. Tad, ja tāds lāpsts ir, tad vismaz. Вы знаете, когда застрянешь? Ziniet, kad iestiedz, tad lāpsta ir pirmais trenažieris. Kā veselībai, tā arī, lai ar mašīnu tālāk tiktu. Mašīna могла выехать. Ну так вышло, что... Tā ir sanācis, ka sniegs mums nav pierasts, tāpēc nevaram izbraukt diezgan ilgi. No kurienes jūs? No Ukrainas, no Hersonas. Lai arī pagājuši vien 2 dienas kopš akcija uzsākta. Nācies secināt, ka dažas lāpstas jau pazudušas. Kopā izlikuši esam 15 kvartālos, mēs pie 15 mājām izlikuši tās lāpstas, nu, diemžēl 5 lāpstas mums ir aizgājušā agriņš palīdzību. Komunālie dienesti iesaka māju iedzīvotājiem vienoties ar pārvaldnieku un organizēt centralizētu stāvlaukumu attīrīšanu no sniega. Konkrētā laika posmā pilnībā atbrīvojot stāvlaukumu no transporta. Bet arī sniega lāpstu ideja var noderēt. Gonda Porniece, Andis Heniņš. Kurzemes televīzija. Tā kā šogad dažādas preces un pakalpojumi ir kļuvuši dārgāki, un daļai sabiedrības nākas savilkt jostas un mainīt paradumus, rodas jautājums arī par ziedotāju aktivitāti un palīdzības lūkšanu. Siltajos mēnešos, kad RTV uzrunāja vairākas labdarības organizācijas, izskanēja bažas, ka ziema būs grūtāka. Vai patiesi tām šobrīd klājas sliktāk, to stāsta Santa Adamsone. Jo finansiāli sarežģītāks laiks, jo aktīvāki ir līdzcilvēki, atbalstot grūtībās nonākušos.
Tāda atziņa radusies Ziedot LV un palīdzēsim LV labdarības organizācijām, kas darbojas jau gandrīz 20 gadus. Manuprāt, ir tā, ka tādās krīzes situācijās mēs tieši otrādā kļūstam vēl tādi saliedētāki. Un ko no privāta personām vairāk mēs arī novērojam šo gadu laikā, ka ziedo parasti arī tie, kuriem varbūt arī pašiem ir kādas teiksim, vajadzības vai grūtības. Lai cik grūti mums būtu šī gada rudens un ziemas apstākļi, kā jūs minējāt ar paaugstinātajām cenām, ar energoresursiem un ar dzīves dārdzību un pārtikas cenām, mēs varam teikt, ka Latvijas līdzcilvēki ir ļoti, ļoti atsaucīgi. Ziedot LV šogad dažādiem labdarības mērķiem kopumā saņemti 19 miljoni eiro. No tiem lielākā daļa paredzēti Ukrainas atbalstam, bet aptuveni 4 miljoni līdz cilvēkiem Latvijā. Tie ziedotāji, kur izvēlās Ukrainai atbalstīt, viņi arī automātiski un paralēli atbalsta arī Latvijas līdzcilvēku projekts. Ieraugot, ka tu gribi palīdzēt ģeneratoru iegādai Ukrainai, tu ieraugi arī blakus palīdzības lūgumu no bērniņa ar autiskā spektra traucējumiem un tu noziedo 5 eiro arī viņa atbalstam. Līdz ar to ziedojumu apmērs mūsu valsts iedzīvotājiem esot lielāks nekā iepriekšējos gadus. Vairāk nekā citus gadus lūdzu ziedot kurināmā un pārtikas iegādē. Līdzīgi arī organizācijā palīdzēsim viens otram. Pārtikas plaukti tukšojoties ātri, trūkstot arī ziemas apģērbu un apavu. Kad bija tas Ukrainas laiks, kad sākās karš, tad cilvēki ļoti savērojās, cilvēki ļoti gribēja palīdzēt. Tad vienā brīdī ļoti liels pieklusums bija, sākot jau kaut kāds vasaras vidus, jau bija klusums. Līdz ar to es domāju, ka cilvēki jau pa lielam savus kapus ir iztīrījuši. Savukārt palīdzēsim LV, kas pārsvarā atbalsta ģimenes ar bērniem, kuriem ir funkcionāli un garīgi rakstura traucējumi, trūkst brīvprātīgo. Piemēram, pie mums nāk brīvprātīgie, kuri palīdz asistēt un pieskatīt īpašos bērniņus. Bet, protams, ka nu, tas nav viegls darbs un varbūt to arī nevar darīt ik viens un tomēr ir nepieciešama neliela sagatava. Taču ir tādas lietas, ko tu vari arī savā darba laikā darīt. Kā, piemēram, mums ir brīvprātīgie, kas tulko dažādus darbus no angļu valodas uz krievu valodu vai otrādāk latviešu valodu un vai arī vadot kaut kādas radošās meistarklases. Tas organizācijai esot svarīgi, jo gadā vidēji 500 bērniem un viņu ģimenēm palīdz ne tikai veselības problēmu risināšanā, bet sniedz arī emocionālu atbalstu, iesaistot dažādās nodarbībās, pasākumos un nometnēs. Santa Adamson, Mārtiņš Jakobsons, Red TV. Konkursa ģimenē draudzīgākā pašvaldība balsojumā, kur tiek noskaidrotas iedzīvotāju visaktīvāk atbalstītās pašvaldības, pat laban vadībā izvirzījušās Olainas novada, Ludzas novada un Daugavpils pašvaldība. Līdz 22. decembrim iedzīvotāju vietnē Vieta ģimenē LV var vēl balsot par pašvaldībām ar labāko atbalstu ģimenēm ar bērniem. Iedzīvotāju balsojuma rezultāti pašvaldībām ļaus spert soli tuvāk uzvarai cīņā par naudas balvām 150 tūkstoši eiro apmērā. Pat laban iedzīvotāji Kurzemes plānošanas reģionā savas balsis visvairāk atdevuši par Kuldīgas novada pašvaldību, Ventspils pašvaldību un Saldus novada pašvaldību, bet piemēram Latgales plānošanas reģionā par Ludzas novada pašvaldību, Daugavpils pašvaldību kā arī Līvānu novada pašvaldību. Liepājā atklāts Latvijas leļļu mākslas un dizaina muzejs. Tas piedzīvojis savu renesansi. Savulaik no 2008. Līdz 2012. Gadam jau pastāvējis Rīgā, tad 10 gadus transformējies ceļojošā izstādē, kas pabijusi daudz vietu arī ārpus Latvijas robežām. Tagad tas savu pastāvīgo mājvietu atredz galerijā Liepājā. Mākslinieca Ināra Liepa ceturtdien Liepājā galerijas Romas dārza pagrabtelpās prezentēja kopā ar dzīvesbiedru Uldi izveidoto un iekārtoto leļļu mākslas un dizaina muzeju. Bez pastāvīgās ekspozīcijas šeit apskatāma arī laikmatīgās mākslas izstāde, kurā dažādās tehnikās tapušos leļļu tematikai veltītos darbus eksponējuši kopumā 6 mākslinieki. Mēs jau skatāmies no laikmatīgās mākslas viedokļa, kur leles un cilvēka atveidojums viņš vairs nav tik estētiski perfekcionistisks, viņš kļūst futuristisks, tur ir galvenais noķert kaut kādas elementus un emocijas. Muzejā apskatāmas visdažādākās lelles un rotaļlietas. Vecākās no tām tapušas 19. Gadsimta sākumā. Šeit redzams arī savulaik rakstniecei Zentei Mauriņai bērnībā piederējis rotaļu lāčuks. Taču ir arī pavisam jaunas vien pirms dažiem gadiem tapušas lelles. Izstādīta arī unikāla Ināras Liepas seno eglīšu rotājumu un Ziemassvētku apsveikuma kartiņu ekspozīcija. Tāpat šeit skatāmi mākslinieces Džemmas Kulmes bērnības zīmējumi un Otto Kulmes skices. Man ir prieks, ka tas ir muzejs,
Un man ir prieks, ka tas ir tieši leļu muzejs, jo tas ir kaut kas, kas Liepājā nekad vēl līdz šim nav bijis. Muzejā mēdz teikt, ka lietas naktī atdzīvojās, vai ne? Un savā ziņā tas ir nedaudz biedējoši, bet zinot to, ka šeit ir ielikta tāda gaiša aura, un zinot to, ka mākslinieca pati ir gaiša personība, muzejs ir ļoti tāds, nu, ar gaišu un pozitīvu un patīkamu un tādu mājīgu un mīļu sajūtu. Jaunatklāto muzeju par ieguvumu tieši Liepājai uzskata arī Eiropas kultūras galvaspilsētas projektā iesaistītiem, jo tas ir kā viens neliels puzles gabaliņš, kas kopsakarībā ar citiem veidos pilsētas tēlu pēc 5 gadiem gaidāmā notikuma laikā. Tas ir gana unikāls gan projekts, un man prieks, ka tas ir tādā muzeja veidolā, ka tas ir kaut kas patstāvīgāks nekā tikai gaistoša, varbūt, viena ekspozīcija. Tā kā mēs pilnīgi noteikti redzam, ka Eiropas kultūras galvaspilsētā, kas ir vēl pēc 5 gadiem arī šis muzejs, piedzīvos tādu izaugsmi, veidošanos, iespējams kādas interesantas pieredzes. Latvijas Leļu mākslas un dizaina muzejs šajā vietā ir uz palikšanu arī no saimnieciskā skatpunkta, jo telpas tā vajadzībām galerijas Romas dārs īpašnieki vietējie uzņēmēji nodevuši bezatlīdzības nomā. Ekspozīcijas izveidi finansiāli atbalstījusi Liepājas pašvaldība. Jo šis variants, kāds ir šeit, viņš ir labākais. Mums ir bijuši ļoti daudz muzeju, mums ir bijuši Rīgā, mums 4 vietās ceļoju, mēs esam ļoti daudz ceļojuši, bet šis muzejs ir unikāls ar to, ka mums beidzot ir papildus iespēja rīkot un rādīt ne tikai vēsturisko ekspozīciju, bet arī būs māksla un dizains. Argots Pakalns, Aigars Breķis, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Izskan RTV ziņas 7:00, vēl laika prognoze, bet mēs arī šovakar vēl tiekamies. Ziņās 9:00. Naktī gaidāms daļai mākoņainas laiks, nokrišņi netiek solīti. Gaisa temperatūra naktī būs no -3, -4 grādiem piekrastē līdz -8, -9 grādiem valsts austrumu daļā. Rītdienā daļai mākoņains laiks, saulēnāks laiks būs Vidzemē un Latgalē, kā arī Liepājā. Gaisa temperatūra no -3 grādiem Kurzemes piekrastē līdz -9 grādiem Vidzemes centrālajā daļā. Turpmākajās dienās joprojām ir gaidāms daļai mākoņains laiks, gaisa temperatūra turpmākajās dienās no -8 līdz +6 grādiem, tāpat ir iespējama snikšana. Arī naktīs daļai mākoņains laiks un gaidāms sniegs, gaisa temperatūra naktīs no +3 līdz -15 grādiem.